Madonas novada atrodas 4 no 10 Latvijā zināmajām ezermītnēm, viena no tām Liezeres ezermītne, kurā līdz šim tika iekļauta Stārķu saliņa un Akmens sala, kas atrodas teju blakām, taču pārstāv hronoloģiski atšķirīgus Latvijas aizvēstures posmus, tādēļ lemts par atsevišķu arheoloģijas pieminekļu iekļaušanu valsts aizsargājamo kultūras pieminekļu sarakstā. Ir divas senvietas, kas laika gaitā kaut kādu pārpratumu dēļ bija kļūšas pēc reģistrācijas valsts pieminekļu sarakstā par vienu, bet būtībā viņas ir divas, un kāpēc viņas būtu jāatdala? Ezermītne, tā ir apmetne, tas ir krietni vēlāks laiks, 7., 11., 12. Gadsimts, savukārt Stārķu saliņa, tā ir akmens laikmeta apmetne, tātad tas ir daudz agrāks laiks, un akmens laika apmetnes patiesībā Madonas novadā šobrīd 100% mēs nevaram pateikt, ka vispār kāda ir. Nu, tas nevar teikt arī, ka nav, jo viņas nav pētītas, ja? Bet šī šobrīd ir tā zinām datēm vienīgā. Kaus ar kultūras ministrijā un pētnieki Stārķu saliņas apmetnes arheoloģiskais materiāls ir ar lielu zinātnisko potenciālu, kā nozīmīgs vēstures avots par Latvijas teritorijas apdzīvotību vidējā neolītā un etnisko procesu norisi Vidzemes centrālajā daļā senajā un agrajā dzelzs laikmetā. Stārķu saliņa, tas ir akmens laikmeta apmetne, Latvijā viņas ļoti daudz nav, un viņa ir atklāta jau 20. Gadsimta sākumā. Tā ir ļoti ilgstoši apdzīvota vieta cilvēkiem, sākot jau no 5. Gada 1000 pirms mūsu ēras vidējā neolītā, tad arī vēlāk agrajā neolītā, un vēl pēc tam viņa ir apdzīvota arī dzelzs laikmetā. No tātad 1. Gada 1000 pirms mūsu ēras un mūsu ēras 1. Gadsimta. Stārķu saliņu savu laiku ir pētījis jau Liezēres muižas pēdējais īpašnieks Aleksandrs Šulcs Sašarādens 1915. Gadā, un tur ir diezgan ievērojams skaits ar senlietām iegūts, kuru liktenis gan tā īsti skaidrs nav, un tolaik Sašarādens arī viņu ir datējis kā akmens laikmeta, jaunākā akmens laikmeta. Apmetni. Jāpiebilst, ka pēc neoficiālas informācijas Madonas novadā šobrīd atklāt arī vairāki līdz šim nezināmi pilskalni, taču drošības apsvērumu dēļ pētnieki par to pagaidām klusē. Mēs cenšamies pasargāt arheoloģiskos pieminekļus, kuru vismaz mūsu apkārtnē ir ļoti daudz, no melnajiem arheologiem, kuriem, diemžēl, ir liela vēlēšanās un piedzīvojuma meklēšanas kāre kaut ko atrast. Patiesībā droši vien viņi šajos arheoloģiskajos pieminekļos neatradīs ne to, ko viņi vēlās. Zelta zobenu un vēl visādi brīnumi tur nav. Bet viņi pilnīgi sabojā pieminekli, jo pētniekam pēc šīta melna arheologa darbības tur, nu, viņš vairs nav spējīgs neko sakārtot un izprast. Sandra Zariņa, Kārlis Kumsārs, Vidzemes televīzija.